Protams, ir ļoti grūti prognozējami. Pat labam mūsu studijā pievienojas Pēters Strautiņš, DNB bankas analītiķis, ekonomisko procesu vērotājs. Sveiks, Pēter! Sveiks! Ekonomista kristāla bumba, ko šobrīd sākam, mēs jau mēnešiem un gadiem faktiski nodarbojamies ar minējumiem par to, kas tur notiks tālāk, bet nu tāda diezgan jau finiša taisnes šķiet, nav daudz laika vairs, kur atlikt kaut ko. Rītā Eiropadoma samits atkal tiekās, ko viņi tur varētu nolēmt? Brīvais kritiens vai tomēr mēģinam vilkt vēl aizvien? Es domāju, ka Eiropai ir liels iespējas pieņemt kādu lēmumu un arī nepieņemt kādu lēmumu. Grieķijā ir ļoti atkūgta krīze, jo nauda vienkārši var beigties. Bet, ja mēs runājam par pārējo eirozonu, tā vienkārši var izlēmt gaidīt. Tā teikt, pateikt, nu, tad tieciet paši galā. Šeit ir drusku spēlīt, kurš spēr pirmo soli, vai ne, nu, uz to izkrišanas. Neviens negrib būt atbildīgs beigās par to izkrišanu. Tāpēc es saku, ka Eiropas Savienībai eirozonas valstīm patiesībā ir lielāka manevra iespēja. Mēs varam nogaidīt. Jā, un pārējā eirozonā. Latvijā, citur dzīve vienkārši norit normāli. Jā. Grieķijā tā nenorit īsti normāli. Šobrīd. Viņam tā situācija vienkārši spiež tik traka, ka vienkārši nav kur likt vairāk. Bet ir vai es redzu kādu scenāriju, kur tiešām ir tāds variants no tās politiskās situācijas un ne ekonomiskās loģikas. Vai viņi varētu nākt rekura priekšlikumu, ko Eirozonas valsts varētu pieņemt? Nu, kas būtu varbūtība, ka kaut kas tāds varētu nākt? Ekonomiskā loģika jau vairākus gadus vēsta, ka daļa no Grieķijas parādiem vajadzētu norakstīt. Tas īsti netiek. Jā, tā ir. Bet tajā pašā laikā politiskā loģika lielākajā daļā eirozonas saka, ka nu, tas visdrīzāk nenotiks. Un šķiet, ka vēl jo mazāk tas notiks pēc šāda Grieķu referenduma, kas neapšaubām ir konfrontācija. Un ir ļoti svarīgi ņemt vērā to, ka tātad būtībā šajā gadījumā, kā saka šakisti, jādomā jau par to izskaņu galotni, jeb endgame. Un jādomā, kas notiks tālākā nākotnē. Tātad, ja citās eirozonas valstīs, kur ir arī liela parāda, ja viņām šķiet, ka aiziet no eirozonas būtu ir interesanti, un tas ir viegli un patīkami, tad Vācija to varētu uzskatīt par daudz lielāku risku nekā pat ļoti liels satricinājums Grieķijā tuvākajā nākotnē. Tātad, faktiski tas, ko mēs redzējām tikko sižetā daļēji, varētu tiem grieķiem arī piekrist par to, ka tās receptes, kuras strādāja mūsu gadījumā pirms dažiem gadiem krīzes laikā, viņa gadījumā patiesībā nedarbojas. Es domāju, ka būtu darbojušās daļai. Ir bijusi liela atšķirība starp Latviju un Grieķiju. Teiksim, Latvijā jau no paša krīzes sākuma, jā, bija šī negatīvā dienas kārtība, mums jātaupa, un mēs pretojamies tam, ka mums jātaupa. Bet tajā pašā laikā mēs jau no paša sākuma uzdevām sev jautājumu, nu, kā tad mēs dzīvosim tālāk, kā mēs pelnīsim naudu. Loģiski atbilda eksports, no tā izriet tālākas atbildes par izglītības reformas, ieguldījumu iekārtās un tā tālāk un tā joprojām. Šeit Grieķijā vairāk ir bijusi runa par pašcieņu, suverenitāti, demokrātiju, pretestību oligarhiju. Nātistiem acijā un tā tālāk. Jā. Un tas īsti nav arī palīdzējis vest uz pozitīvu risinājumu. Bet ir arī, protams, tāda liela atšķirība, ka mūsu parādi bija daudz mazāki. Ja Pēter, jums būtu jābrauc straujums un reira vietā uz tiem samitiem tagad, tā skatoties tīri no mūsu pagasta sēdes puses uz to visu situāciju, ko mēs negribētu, vai vismazāk gribu, protams, ka mēs neesam tur spēles noteicēt lielā mērā, bet nu ir kaut kāds skatījums uz to, ko tas mums var draudēt vai nedraudēt. Ja jūs esat premjera vai finanšu ministrs, kas ir tā doma jūsu prātā galvenā sēžot pie tā sarunu galda? Tur noteikti vairāk apsvērumu. Protams, mēs gribam no tā ciest pēc iespējas mazākus finansiālus zaudējumus. Tā kā vispār neciestīsim. Kur viņi tur visvairāk var rasties? Ļoti daudzos dažādos veidos. Tas, ko no kā mēs acīm redzot nespēsim izvairīties, ka kā dalībniece Eiropas Centrālajā bankā un arī Valūtas fondā kaut kādā veidā šo institūciju zaudējumu attieksies arī uz mums. Protams, mēs arī ļoti negribētu. Jau pašreiz nemaz nerunājot par nākamo kaut kādu glābšanas programmu, varbūt, kuru varētu. Varbūt pieteikam netiešā veidā, bet es nedomāju, ka mēs pilnīgi varēsim izvairīties no jebkādas ietekmes. Un it īpaši gadījumā, ja ir nākamā glābšanas programma, kas jau būtu stipri dārgāks pasākums. Tātad, jā, līdz šim Grieķija aizņēmās, to ir daudz dažādu sarežģītu saīsinājumu, bet aizņēmās, tā teikt, no viena naudas poda, kuram ir viens nosaukums un kurā mēs neesam ieguldījuši. Un tagad no tā naudas poda, kurā mēs piedalāmies. Jā, ir doma. Un tur jau tajā otrajā naudas podā jau no sākuma jau ir vairāk ietverta doma, ka to,
aizdoto naudu varētu norakstīt. Jā. Tā kā varbūt pavisam īsi provokatīvi sumējot to mūsu sarunu pozīciju, varbūt, ka mums ir izdevīgāk, lai viņi iet nevis grābi tajā podā iekšā, kurā mums ir jāfinansē, ja nākamā kaut kāda plāšanas programma. Jā, zināmā mērā tas tā ir. Protams, mums ir arī citi apsvērumi. Nebūtu labi, ja kaut kur Eiropā būtu ļoti liela nestabilitāte. Mūsu svarīgākie sabiedrotie ASV ļoti uztraucās par to. Arī viņa viedoklis ir jāņem vērā. Tā kā es tiešām negribētu īsti būt mūsu pārstāvu vietā, tā situācija ir ārkārtīgi sarežģīta. Paldies, Pēter, jums par šo interviju. Redzēsim, kā nu nākamajās dienās viss tā lieta atrisināsies un ies tālāk. Paldies par interviju šovakar. Latvijas valdībā, starp citu, šodien vēl viena karsta saruna. Apries tika vēl viens Eiropas Savienības temats – daudz pieminētā bēgļu uzņemšana. Kā zināms, pirms pāris nedēļām daudz dalību valstu tostarp Latvijas iebildumu dēļ Briselē nācās atteikties no domas par obligātajām kvotām. Tad arī tika norunāts, ka valstis